Krančim ļoti daudz ir visādi pusfabrikāti, rekur no zīves, visādas tērē, kur ir paēļa, rekāda smuka, tā viņa maksā 9,95, rekur atlaid 6,96, rekur kaneloni, lielie makaroni ar malto gaļu, tur kaut kāds ves, vēl kaut kas, un te atkal visādas dzīves un jūras veltas. Man te kaut kādi mazas zivtiņas, rekur laikam, filē, ančovsu filēja. Cenas dažādas, nu, nav no lētajiem viņiem. Te atkal teiku lāsis ar citronu, vienkārši lāsis. Te ir midijas. Kā viņš, kas ir astopus, kā es aizmirs, kā viņš nu, latviski. Te ir kaut kāda filē. E, kur atkal zivtiņas visā. Zivs gan viņam izvēla Francija ļoti liela un daudz. Te ir krevetes. Te ir midijas, maksā pusotra kilograma, 7,90. Sushi.